Šodien mēs esam Jūrmalas viduspunktā Mellužos. Mani sauc Daniels Balods, un šodien kopā ar mani būs Oskars. Jaunietis no Mellužiem. Čau, Oskars. Čau. Ko var darīt Mellužos? Mellužos var doties uz jūru, peldēties, pastaigāties pa kāpām, un kā arī doties uz Mellužu estrādi, apmeklēt dažādus koncertus, zaļumbalus, bet, protams, ne Covid laikā. Mēs šobrīd atrodamies Mellužu estrādē. Kas tev šajā vietā ir tik ļoti nozīmīgs? Tāpēc, ka šī ir ļoti skaista un sakārtota vieta, kur nākt un atvilkt elpu, un vienlaicīgi baudot jau iepriekš minētos kultūras pasākumus. Kā tu raksturot Mellužu iedzīvotāju? Mellužu iedzīvotāji ir ļoti patriotiski. Mellužos dzīvo lielākoties latvieši, un jau pauži paudzēt. Piemēram, mana dzimta šeit dzīvo jau aptuveni no 90. Gadsimta sāk. Kādas pārmaiņas tavuprāt būtu nepieciešams Mellužos, un ja tev būtu tāda iespēja, ko tu darītu? Es noteikti piedomātu pie jaunas sporta un kultūras ēku izbūves vai pasākumu vietu izveides, kā arī piedomātu pie tā, lai tas nebūtu tikai pa vasarām, bet arī ziemās tiktu pievērsti cilvēku iespēju sportot, ņemot vērā to, ka mūsdienās ir ļoti aktuāla sēdēšana pieņemsim telefonos vai pie televizora vai pie datora. Cilvēks ir jāmudina sportot. Kā arī noteikti, ja es būtu domē, tad es noteikti darītu visu iespējamo, lai cik tas iespējams domas iespēju robežās apgrūtināt kāpu apbūvi. Vai tu plāno nākamgad piedalīties pašvaldību vēlēšanās? Jā, noteikti. Es vēl neesmu izlēmis, par ko es balsošu, bet noteikti es nebalsošu par Saskaņu vai par Zaļzemniekiem, jo ņemot vērā, ka viņi ir tie, kas veicina kāpu apbūvi un kopumā vispār korupciju gan pašvaldības, gan valsts līmenī. Oskar, varbūt var pastāstīt, ko tu dari brīvajā laikā Mellužos? Brīvajā laikā Mellužos es aicinu draugus pie sevis, mēs spēlējam futbolu. Bet tomēr man ir tāda iespēja, jo man ir diezgan liela teritorija, bet esmu pilnīgi pārliecināts, ka arī citi Jūrmalas jaunieši labprāt spēlētu futbolu. Ja viņiem jau būtu tādas iespējas, mums tomēr nav pietiekami šie sporta laukumi. Un tā ir liela nepieciešamība, kas ir jauniešiem noteikti. Tagad esam vienā no manām mīļām bērnības vietām, tā teikt, es šeit braukājos ar Ragaviņām. Bet, kā redzams, tagad tas nav vairs tik viegli izdarāms, tāpēc, ka šeit ir jau vairākus gadus parādījusies sēta, un, kā jūs zināt, sētas vispār pa visu Jūrmalu parādās aizvien vairāk un vairāk, un arī, diemžēl, bojā ar to skatu. Un es tiešām uz šo skatos ar lielu nožēlu, ka tā tas notiek. Un nobeigumā, kāds būtu tavs novēlējums? Mellužiem. Tā kā es redzu Jūrmalu kā vietu, kas apvieno gan pilsētas, gan meža iezīmes, tādēļ es arī novēlētu, lai Jūrmala paliek zaļa un iedzīvotēm un viesiem draudzīga. Paldies! Tad lai izrodās! Paldies, Oskar! Paldies!